20. Gadsimta beigas. Postsociālismu laiks Rīgas nomalē. Jau gandrīz 10 gadus dzīvots neatkarīgā valstī. Eu curto cantar. Eu. Tas ir Rokijs. Runcis ir Oša vienīgais draugs. Lādzīgais Osis ar garu spējām neizceļas, tādēļ arī saņem invalīdu pensiju. Agrāk to nesa rubļos, tagad latos. Tāpēc Osis droši zin, ka valsts iekārte mainījusies. Un vēl Osim ir pilnīgi skaidrs, ka katru pavasari jāsēj. Cik pulkstens Osis parasti uzzin no garām gājējiem. Viņam nav ne radio, ne televizora. Toties pēc mātes nāves viņam pieder šī māja. Un zeme. Akmeņkalim Aldim jāsmaida katram potenciālajam klientam. Kaut gan smaidīt negribas. Nesen reketieri nodedzināja jaunu celto kapakmeņa darbnīcu. Jau kuro reizi Aldis kāpj pa šīm kāpnēm un rēķina, cik vajadzētu remontam. Skaiti kā gribi. Pat jumtam naudas nesanāk. Būs vien jāturpina akmeņa slīpēšana vecajā šķūnī. Kādreiz Aldis mācījās garīgajā seminārā. Tādēļ tic, ka Dievs viņam palīdzēs. Kaimiņienai Daigai labi. 10 minūšu gājiens, un viņa būs savā valsts darbā, krājbankā. Tur no reketieriem nav jābaidās. Dārgākais nams Šķērsielā. To uzbūvējis kāds čigāns ienācējs. Toļiks netiek vaļā no Sibīrijas izsūtījumā iegūtās slimības. Ar katru gadu viņš jūtas aizvien sliktāk. Nevairs ko padarīt, ne ārpus pagalam iziet. Drīz matei jāatgriežas no veikala. No laika gala 800 metrus garo Šķērsielu sadala dzelzceļš. Visādi agrāk te ir bijis, bet tā, ka pamet vagonu sastāvu un divus gadus nelieks par to nezinis, to vēl toļika mamma nav pieredzējusi. Ko darīsi, ja gribi tikt uz veikali, jālien vien ir?
Nesen ar vārnām visā apkaimē notika trakas lietas. Putni metās virsū ļaudīm, knāba un plēs ar nagiem līdz asinīm, kā Hičkoka filmā. Pat avīzes par to rakstīja. Tolik māte arī to piedzīvoja, bet viņai ir sava versija par notikušo. Šķērsiels lepnākais auto. Tas pieder kazino Plūmiņam. Vēl nesen ar Žiguli braukāja. Jaunajos laikos privāti īpašums kļūst par svētu lietu. Katrs sargā savu zemi, kā prot. Zinātāji šim stūrim apbrauc ar līkumu. Daigas dēlam Tomam pirmā apaļā jubileja. Puika uzauga bez tēva. Toreiz, pirms 10 gadiem, no dzemdību nama Daigu atveda brālis Uldis. Brālis tikpat kā nav izmainījies. Nē, mūrī nav tik āsiņš, viņš kaut kā... Viņa visā lūs, uzskaņš pret tiem. Bet kurš šodienas brašuli Tomu atpazīst šajā mazajā ķiparā? Drīz vien jauno māmiņu no mazās istabiņas izlika pašas radi. Saka, ej, kur gribi. Daigai tās bija dramatiskas dienas. Tagad vectēva īpašumi ir denacionalizēti un starp visiem mantiniekiem godīgi sadalīti. Daigai tika vecais namiņš pagalma dziļumā, ko viņa kapitāli pārbūvēja. Tas ir Andris, jau vairākus gadus Daigas draugs. Viss jau būtu labi, bet precēties viņš negrib. Gaļa gatava! Šķērsielā mēļo, ka Daigas brūtganam vēl kāda esot. Kas to lai zina? Šo nāmu var atrast pat nezinot adresi. Kur savodīsiet mārutkus maržu, tur esiet droši. Dzīvo Olga. Bet kur Olga, tur arī Pēteris, jau pusgadsimtu. Pēteris pie mārutkiem. Bet Olga agrāk vairāk rosījās pa tirgu un pārdev visu, kas izauga pašu dārzā.
jaunība, jaunība. Tagad viņu abas meitas, vecākā Vīja un jaunākā Linda, izdotas pie vīriem. Dzimto māju jau atstājušas, bet vecāku tirdzniecības biznesu turpina. Spēj tik gatavot preci. Pētera mūžs bija raibs. No Vācu armijas viņš paglābās iekārtojies dzelzceļa dienestā. Tur pagāja arī pirmie pēckara gadi, bet no Krievu armijas tomēr neizspruka. Un visur līdzi bija akordeons. Vasarā toreiz ir zaigā, kā ziepēmas un sild. Čo preci man nāci tik maigā, ir galvā bija katin zild. Alts vīnavā, katin zīlais, mātī, kas austā rūdījā. Bija man viena, maktie uz kienā, Bīma viena, naktie uz siena, ai, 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 ai. Tos varus, ko dāvāju mīļai, tev sirdietam ieslēdu es, nes toreiz es ticēju laimai, ticēju mīlai un sev. Pēteri pašapziņa nav zudusi, kaut arī jāsamierinās ar Olgas vēlmi viņu nepārtraukti vadīt. Galu galā viņš taču taisa ekoloģiski tīru produktu. Vēl bišķi. Šoreiz gan viņai taisnība. Mērce par stipru. Nu. Man jau tā smarka ir padaudz. Jā, tiem šķiņķi vajag. Nu? Lēmām tu kādā. Mēs kā pieliekam savu rotu. Tagad viss kārtībā. Lečiet, mēs uztaisījām. Vot, prīma. Tā tik Eiropā var dabūt. Grūži Alda pagalmā krājušies vēl no tiem laikiem, kad tēvs bija dzīvs. Beidzot tie ir jāizved, jo gāžas jau kaimiņiem sētā. Grūži ir mazākā problēma, ko tēvs Aldim atstājis. Lielākas galvas sāpes rada tas, ka zemi viņš mantoja kopīpašumā ar tēvu otro sievu, nešpat no Gaļinu. Alda tēvam arī bija smags raksturs, it īpaši, ja viņš iedzēra. Toties pirms gadiem 10 padomju laikos, viņa darbībā bija cits vēriens. Ne tev kādu konkurente, ne reketieri. Uzliec tik, kam vajag pusstopu. Izrīkot darbnīcu strādnieku Aldim palīdz māte, Herta. Daigas kārtējais plāns, jānojauc satrunējušais šķūnis un jābūvē jauns. Talkā saicināti draugi. Aldis pieteicās pats.
Daigai vairāk par Alda palīdzīgajām rokām vajadzīgs viņa nolīgtais ekskavators. Tas varētu savākt drazas arī Daigas pusē. Daiga visu pārvērš līdz nepazīšanai. Ja kāds iedomātos te iekārtot viņas vectēva rakstnieka Jāņa Veseļa muzeju, tas neko vairs neatrastu tādu, kā rakstnieka dzīves laikā. Es jau aizbraucu prom tagad, un tad, kamēr tas atbraucu no Veseļa. Aldim kaimiņos atrodas šķērsielas točka. Galīna, tā pa kreisi, par lētu naudu vienmēr pārdos pudeli grādīgā. Vajag tik pie šīs spraugas sevi pieteikt. Mantu laba. Nav dzirdēts, ka kāds būtu saindējies. Pat dāmas nesmādē. Tas ir Einārs. Jau kuro reizi viņš par dažiem latiem nopircis graustu, cerībā saremontēt un pārdot dārgāk. Arī šim autiņam Einārs nespēja iedvest dzīvību. Toties tiek laušanas un dauzīšanas princi. Varbūt kādu detaļu izdosies pārdot. Stiklu gan diez vai vajadzēja sasest. To visdrīzāk kāds būtu nopircis. Einārs šķērsielas puikām ir autoritāte. Tādēļ sadabūt palīgus nav grūti. Jā, šoreiz laikam tik viens sanāks kā lūžņu nauda. Skatījāmies, ka jūs mājā iemīļojuši vārnus, ja? Nu, ar vārnām ir tā. Kurš kuru mēs mīlam, vai vārnas mūsas, vai es viņas. Te mums tajā eglē bija... Nu, pirināju vārnēnus, jā. Līgzda bija vārnām. Es nāku no darba, un tur nu zem tās eglis ir briesmīgs trokslis. Un es pirmā laikam tur piegāju pastīties, kas tur ir. Izkritusi bija, nu, jaunā vārniņa vai vārns, kas viņš tur nu bija, kā tas jāsaka. Un tā māte to tajā briesmīgi tur trako pa to augšu. No rīta es izeju uz dārzu, kā viņas likās man virsū. Pilnīgi spārnus es te jutu. Jā, es zem ābeles. Un tā kā es laikam tā noliem, kad es biju pirmā tur pie tā notikuma, kad es esmu vainīgi pie tā visa. Jā, un no rīta jāiet ir uz darbu, mani baili iet. Jūs redzat, kā putni aizsargā savu bērnu. Ir ko padomāt. Un Toļikam ir kāds draugs tāds? Nav viņam vēlēšanās laikam. Ja jau būtu vēlēšanās, tad jau... Bet kādi viņam bija draugi? Un ja tos draugus tagad ir jāsatiek, tad lai Dievs pasargā, kas var notikt. Uz ko viņi pavidinās Toļiku, vat kā es domāju. Piedāvās kaut ko, to pašu iedzeršanu. Tā arī bija, kā Toļikam ir penzīte, viņam draugu te bija daudz. A ti, Toļik, ne skučāješ bez druzēji? Nikto ne prihodat k tebe v gosti? Nē, neprihodat. Nāca, pārbaudīja, ka viņš vairs ar to nenodarbojās laikam. Un tā pamazām visi aizgāja savu ceļu, kur nu viņi ir. Ну, а кто самый близкий человек для тебя? Да, не знаю, как ответить. Ну, эсточка. Толик, скажи, мама, ну, кот тут? Это, я думаю, другой. А, ты чужой, думаешь? Ты что, мама самый близкий? А ты думал, подружка какая или друг? Ну, место картеви, воюем. Да, вот думаю. Man jau ir jādzīvo viņa dēļ ilgāk, bet to jau es nevaru ieplānot. To jau plāno tur augšā.
pētu starp saviem un Alda īpašumiem, Daiga ieplānojusi pamatīgu. Alda māte priecīga, ka nav jāpiedalās kopējā žoga būvēšanā. Tagad visur tāds žogus liešanas un norobežošanās laiks. Daiga pamazām iekārto savu pasauli. Tomēr vēl viena lieta viņu nodarbina. Mājā ūdenskrānos nav pietiekama spiediena. Ko līdzēja iebūvēt smalko vannas istabu, ja nepietiek ūdens? Visu aprī Alda darbnīca. Arī tagad, pēc darba, nezinu, vai rokas varēs nomazgāt. Bet Hērta par šo problēmu negrib nedzirdēt. Vai arī Rokijs zina, ka šodien ir 18. datums? Viņš jau no paša rīta kaut ko gaida. Gaida arī Osis, bet pensiju kā nenes, tā nenes. Visādi uzrodas tikai nepasniedze. Uzreiz jūties kā cilvēks, kad kāds santīms kabatā. Osis no pensijas naudas nopiek pat paciņu prīmas. Šobrīd neviens vēl nenojauš, cik liktenīga šī bedre būs dažam cilvēkam. Mana zeme, ko gribu, to daru. Varētu domāt, ka Daiga meklē apslēptu mantu. Bet agrāk te dzīvoja taksists Jūlis, kurš īpaši bagāts gan nebija. Ir gan meiča ar intuīciju, brīnās meistars. Bez jebkādiem komunikāciju plāniem precīzi atrakus to, ko vajag. Tas ir izdarīts. Alda darbnīcai ūdens ir atslēgts. Jādodas pāri ielai. Tuvāk būtu pie Gaļīnas, Alda tēva atraitnes, bet šī tev gan kaut ko dos. Abas kaimiņienas Aldim gan drīz vai blokādi izsludinājušas. Bet cik tad ar spaiņiem sanesīsi? Bet Aldis un viņa ģimene nezaudē dušu. Aldim ir ideja. Atapības un viss būs kārtībā. Daigai, protams, labs spiediens.
nekas, arī Aldim būs ūdens. Tas nav īstais risinājums. Tātad, Daiga, kas tavā turpmākajā dzīvē būs galvenais? Nu, darbs. Darbs, māja, bērns. Bet tomēr tev ļoti daudz gadu priekšā vēl ir. Un te ir kaut kāds sapnīts, ko gribētos piepildīt? Nē, mans sapnīts jau ir piepildīts. Un tas ir? Uzbūvēja mājiņa. Nu, un tālāk? Nezinu. Nu, kā būs, tā būs. Ja? Nu, kā tas, būs, tā būs. Tev jādzīvot ar kaimiņiem kopā. Nu, tur mazliet it kā bija tāds konflikts. Tev neuztrauc tas, nē, ka, ka viņi ļaunosies uz tevi? Viņi neļaunosies uz mani. Mēs ļoti labas attiecības mums ir. Ļoti labas. Bet viņi gan sūdzās, ka viņam liela materiāla zaudējuma. Nu, un man. Tāpat viņi ūdeni neņem no turienes, kuriens vajag. Tāpat viņi ņem pāri ielai. Nu, kāda tur var būt materiāla zaudējuma? Nekas tāds nav īpašs. Vai tomēr nu, nav kaut kāds tev pārdzīvojums, kas bija saistīts ar tom tēvu rīcību, ja kas vēlāk uz visiem vīriešiem liekas skatīties skeptiskāk? Nē, es nekad neesmu... Par viņu domājis, kā par kaut kādu tādu nodevēju sliktais un kāds. Nu, viņam sava dzīve, man sava dzīve. Un es bērnam arī vienmēr saku to, ka nekad nevajag teikt, ka viņš ir sliktais. Nu, negāju kopā ceļu un visu un caugu. Un labi vien ir, es nevaru iedomāties, kāda man dzīve būtu izveidojusies, ja viņš man būtu. Tagad es esmu daudz ko vairāk sasniegus, varbūt tāpēc, ka es esmu viena pat, man tā liekas. Ka tev nav uz ko paļauties, un tu esi viens pats, un tu ar visu tiec galā un visu. Tas ir pats labākais. Pēc tam, kad tavs tēvs noslīk, māte tev un brāli nodev bērnamā, vai tu viņai izpiedevis savu bārens bērnību? Man nav viņai nekas jāpiedod. Nu, mēs augām savu dzīvi. Nu, vienkārši mums no bērnības ar brāli bija vienkārši pašiem sava dzīve. Mammai bija pašai sava. Atsevišķi. Un kāpēc viņam mūs ielika bērnu namā? Ne jau, ka viņa gribēja mūs tur likt, bet tāpēc, ka viņai bija jāieteic ietumā. Nu, kur tu viņa liks to bērnu? Neviens radinieks tev neņēma bērnus, jā. Teiksim, citās ģimenēs varbūt tur tos bērnus paņem māsas vai brāļa mūs. Neviens. Un bērnu namā prom. Nu, un tev nebaid, ka vecumdienās tu var palikt viena? Nē, nemaz nebaid. Tieši otrādāk. Dēls izaugs, viņam būs savu dzīvi, tev vientulība nebaid. Nē, man nebaid. Zin, kā man ir, man brīžiem ir tā, kad es domāju, šitajā mājiņā es dzīvoju, kad es te dzīvošu un nomiršu un veci palikšu. Man nekas dzīvē vairs jauns nebūs. Bišķiņ man tas tā liekās tā, bišķiņ tā, nevisai. Aldim ir jauna ideja, kā tikt pie ūdens. Arī šis agregāts kalpojot vēl no Brežņeva laikiem, vīri apsolīja, saimniek, ja neskoposies, izurpsim tā, ka ūdens nāks kā no kalna avota, varēsi pudelēs pildīt un tirgot. Aldim nav iemesli neticēt.
Kas, tavuprāt, ir mainījies Daigas raksturā pēdējos gados? Viņi tev radīja diezgan lielas problēmas. Problēmas nerada cilvēki, bet rada ļaunie gari, kas dzīvo ārpus mums. Un šādā situācijā, kad skatīties uz cilvēkiem, kuri ir izdarījuši kaut ko ļaunu, kad viņi būtu vaininieki, nebūtu pareizi. Jo cilvēki, daudzi, kas neatšķir garus, viņi iedvesmojās no šiem gariem, un tad viņi dara šo garu rezultātā sev nesaprotams lietas. Tāpēc es neapšaubu arī šo gadījumu ar ūdeni, kad man no tā būtu kāds sliktums, bet es tikai priecājos par to, ka Dievs perspektīvā man kaut ko citu ir paredzējis daudz labāku mūsu ģimenei, un ka tas nekas slikts nemaz nav. Un tā bieži ir piepildījies. Bet tagad tev liekas, ka ir kaut kādi ļaunie gari, ja, kas viņu pamudina uz kaut kādu nepieņemamu rīcību. Viņi ir kā parasts cilvēks, kas dzīvo savu personīgu dzīvi. Un viņa ir, nu, varētu teikt, kā mietpilsonis, kas dzīvo priekš sevis, savai ģimenei, savam dēlam, laimīgi un priecājās par to, kas viņai šodien ir. Ir, teiksim, citi cilvēki atšķirībā, kas ir uzupurējušies, varbūt par kādu kopīgu ideju, bet nevienam cilvēkam nevar pārmest arī mazdūšību, kāpēc tu neesi varonis, kāpēc tu nedari kaut ko īpašu, teiksim, kāpēc tu neuzupurējies tur kaimiņa labā vai vēl kā labā. Skaties un brīnies, tikko urbmašīna nozuda šķērsils galā, tā arī avots izsīka. Pildi nu pudelēs. Pagājušo vasaru šie zēni uzcienāja osi ar aliņu, šoreiz nekā. Izlieks, ka nepazīst. Laikam vainīgi tā bārde, ko osis uzaudzējis. Aiz šīs necilās sētas mīt tekstila māksliniece Dzintra Vilks un viņas ģimene. Šodien viņai jubilēja. Svinības Dzintra sarīkojusi šaurā draugu pulkā, pašas radītā noskaņā, kas netraucē apcēri. Kas tavuprāt bija skaistākais laiks tavā dzīvē? Kad tas bija? Gadiem 30. Nu, likās, ka viss vēl priekšā, un tāpat laikā visas vēlēšanās, kuras man tādas bija, jā, es viņas visu varēju piepildīt. Ko tajā laikā tu darīji, ko tu piepildīji? Nu, nomainīju vīrus. Nu, iepazinās ar kunti. Tas vispār bija skaists laiks, jā. Tieši tādu vīrieti man vispār gribējās. Savu blokam. Un viņš nav mainījies vispār. Es viņu vēl tagad ļoti mīlu. Un tas notika 30 gados. Un arī akadēmija. Tieši ap 30 gadiem es sapratu. Un tad, kad jau es beidzu, tad es sapratu, ka es esmu jau mazliet izveidojusies kā personība, ne tikai kā sieviete. Un ka es varu izdarīt arī mākslā. To, kas man patīk. Ja? Un tagad laiks paliek arvien mazāk. Ja? Nu, es nevaru sev apmānīt. Man ir tik, man paliek arvien mazāk. Un tas tomēr kaut kur mazliet, ir tā. Nu, nav vairs tā brīnišķīgā sajūta. Tas laiks bija, šā vai tā, viņš bija šausmīgi skaisti, tāpēc, ka tie bija tie darbīgākie gadi. Ja? Un katram cilvēkam dzīvē tajā laikā vienalga kāda arī nebūtu iekārta. Viņš vienalga, ja viņš gribēs, viņš sev varēs realizēt. Ja? Mēs to darījām. Man ir pašai savs dievs. Mīlestība uz dzīvi, tā varētu teikt. Tas ir mans dievs.
Man ļoti patīk dzīve. Ļoti, ļoti. Un man patīk viss šī pasaule. Un tas, kad es esmu šeit un kad es varu būt vesela un kad viss notiekās. Ja? Un dzīve ir tik šausmīgi interesanti. Pirms gadiem 20 Dzintra ar Gunti Plūmiņu Šķērsils dārzā uzsāka tulpju biznesu. Un pussabrukušais namiņš pārtapa šai savrupmājā. Grūti iedomāties, ka te kādreiz bijušas kartupeļu vagas un tulpju dobes. Tagad Dzintras vīram vecrīgas dargākajā vietā doma laukumā pieder daļa kazino Nalus dārzs. Šodien viņš ar mecenātu vērienu uzcienā kino zvaigznes. Arī kazino Plūmiņš kādreiz gribēja kļūt par mākslinieku. Mācījās par dizaineri, darbojās pantomīmas ansamblī. Šie izteiksmīgie žesti vēl no tiem laikiem. Tagad Plūmiņam citas vērtības. Tomēr patīkam patērzēt ar slaveno aktieri Brandaueru. Klūdziņas savām tekstilu skulptūrām Dzintra sagriezusi te pats Šķērsils grāvmalā. Bet sīzala šķiedras nēģeri saplucinājuši no agavēm tālajā Tanzānijā. No malas raugoties viss ir vienkārši. Strādā tik un plūc laurus. Tu vienreiz teici, ka it kā Guntis tev arī mudina tomēr domāt par to, kad ir kaut kas jāpārdod. Guntis uzskata, ka labs gabalēns ir tikai tas, kas ir pārdots. Tas ir viņa kredo. Pēdējā laikā Guntis it kā, nu, mani vairs tik ļoti neatbalsta tajā mākslā, jā. Un lielā mērā viņam taisnība. Nu, es nevaru pārdot savas sizāles, jā, kuras man pašai... Man nav kauns teikt, man pašai patīk to darīt, jā, un pērktu gobelēnus, jā, kas ir tradicionāli, jā, un kas man pašai nemaz tik lielu prieku nesagādā viņus tur taisīt, jā. No kā tu visvairāk baidies? Protams, ka es baidos no ļaunuma, jā, no kaut kāda, kas varētu izpostīt šo manu mazo pasaulīti. Bet ja arī atkal baidzēs, es atkal rakšu un stādīšu tos kartupeļus tai savā zaļajā mauriņā, jā. Mani neuztrauc tas, ka es varētu palikt bez iztikas līdzekļiem. Nē, es vienmēr saņemšos un atkal es dzīvošu. Čigāna Jāzepa strādnieki steidz apjost viņa īpašumus ar augstu un necaur redzamu sētu. Jāzeps uzskata, ka kārtīgs žoks ir pirmais labklājības saglabāšanas nosacījums. Bet putniņa onkuls no sava loga otru pusi ielēja tik un tā redzēs tam pāri. Bet tā jums ir parādījies te jauns kaimiņš, tas ir Čigāns. Čigāns, jā. Proti, kāda amatā jābūt, lai dabūtu naudu priekš šitādas mājas? Nu, es jums pateikšu tā, tā tauta ir bagātāka par citiem visiem. Viņi proti naudu taisīt, jā. Viņi proti naudu taisīt, viņa maksā ļoti dārgi, jo viens ķieģelis maksā 14 kapēļ šitie dzeltenēs. Un lai citā ķieģeli piekš mājas nopirkt, un tad viņi vēl uz slīperi vēl noslīpēja tos ķieģeli, un tad tikai mūrē iekšā. Jā, tā kā tā māja ir miljoniem. Jā. Vienvārds sakot, ir visi nav bagāti, bet 1% ir bagāti. Jā. Tad viņš ir pie tā 1%. Jā. Pastāstiet, kā tā Osim klājās? Osim ir diezgan slikti. Viņam ir tur tāda ženšina. Un tad viņam sakot, tā ženšina ir kaut kāds ūsains vīrietis. Un viņa zina, kā nāk tā nauda 18. Dātumā katru mēnesi. Tā viņa atnāk tulīt un viņam konfisē to naudu, cik viņam atstāpies, kad
kantaino maizīt vēl. Nu, un tātad viņš tādā pusbadā dzīvo. Tik traki jau nav. Vismaz reizi gadā, Oša dzimšanas dienā, viņa oficiālā aizbildne Maija un viņas ūsainais vīrietis liek galdā pa torti un vīna pudeli. Arī kakla saiti Osim nopirka. Maija atbraukt uz Šķērsielu bieži nevar, jo dzīvo pilsētas otrā malā. Kādās bildi? Rūki, rūki! Tagad parādi, kāds vizitēs? Un pa pirmo zoru šodien. Labi jūties? Nu, tad ir labi. Tā. Tad ir viss kārtībā. Nu, davai. Osis paceļ glāzi tikai tad, kad viņu kāds uzcienā. Laimes, lai tev veselība laba, ja? Jā. Viss, kas tavā dzīvē uz priekšā būtu labi. Vēsturisks notikums. Pirmo reizi Šķērsielā bērnu cirks. Einārs uz šīm mākstībām raugās skeptiski. Tā, kas rāpjas eglē, ir viņa māsa Ērika. Par režisoru un aktrisi sadomājas kļūt. Un vēl mazo brāli Pauli pa kokiem staipa. Par ko tie pieaugušie priecājas? Einaram nav skaidrs. Māsa vispār tāda jocīga, viņai pat mācīties patīk. Vēl viens vēsturisks notikums. Pirmo reizi Šķērsielā ievēlušās priekšvēlēšana izdarības. Sociāli demokrāti kāpšot šai tribīnē, lai uzrunātu tautu. Bet tie, kas jau ir pie varas, atsūtījuši policiju, lai uzliek sodu par nesankcionētu plakātu izkāršanu. Būvārs, Šķērsielas būvārs, cik ar palmām jābūt ceļa. Šķērsielnieki tikai avīzēs lasījuši par kaimiņienas Dzintras izstādēm Romā, Briselē un vēl diez kur. Pats valsts prezidents reiz esot lentīti pārgriezis. Visur kur? Ja? Visur, es eju pabeigt to. Beidzot, Sētmalā būs iespēja redzēt lielo mākslu, kas tapusi te pats Šķērsielā. Policija atkal klāt. Šodien viņi nesūdzas par benzīna trūkumu. Dzintru vaisodīs. Tieši šorīt meistars atkal uzradās un pabeidz virtuvē mūrēt plīti. Tagad jāpārbaud, kas sanācis. Skurstenis arī būs iztīrīts. Nevelk. Varbūt dūmvadā, kas iekritis, jo kaimiņiem otrajā stāvā arī remonts. Dūmo.
Tā bija arī toreiz Sibīrijas izsūtījumā, kad toļika ģimene sadomāja izbā iemūrēt latvisku plīti, bet pie ārdurvīm piebūvēt verandu. Toļika vecmāmiņa palika Sibīrijas zemē, bet Toļiks bērnībā tik dušīgi mācījās braukt ar divriteni, ka māte maldīgi cerēja uz dēlu izveseļošanos. Mārutku Pēteris jau saposies uz mītiņu paklausīties, kādu debesmannu politiķis šoreiz solīs. Kaimiņš pabaros suni un nāks uz vakar lustīgo daļu, ko sociķi apsolījuši. Pirmais, ko sociāldemokrāti, būdami opozīcijā, panāca, tas ir tas, lai atceļ zemes nodokli, ļoti augsto zemes nodokli. 97. Gadā pieņēma zemes nodokļu pārrēķinu par 96. Gadu, kas pārsniedza 20 līdz 30 reižu. Un es domāju, ka jūs šeit Šķērsielā to visu bijāt pamanījuši. Vēl ir jautājumi? Lūdzu. Mēs šodien varbūt domājam, ka tauta arī ir spējīga kaut kā ietekmēt tādā veidā savu zemes likteni, kad ievēlēs kādu zinām valdību, bet vai tad jūs domājat nopietni, kad jūs spēsiet kaut kā pretoties vai nostāties pretīm šai, kas ir, teiksim, slepenā vara, kam pieder reālā vara par visu pasauli un kas slepenībā valda? Vai tad jūs domājat reāli, kad jūsu vara spēja kaut ko mainīt, teiksim, visam pasaules ritējumam pretīm? Un kad jau ir paredzēts izputināt, teiksim, valsts un tautas, tad tā arī ir. Nu, vat šāds jautājums. Es pilnīgi piekrītu, ka ir tāda spēka. Bet es gribētu teikt, ka lielākais ienaidnieks ir mūsu bailes. Jūs jau jūtiet, tauta jau tomēr ievērojam, plašāk ir pamodusies un daudz plašāk. Mēs esam izdzīvojuši. Ja mēs nebaidīsimies un darbosimies, mēs izdzīvosim arī turpmāk. Labvakar, cienījamie šķērsielnieki un šī pasākuma pārstāvi. Kā talantīgai tautai mums vajadzētu tikt galā vienreiz ar savu valdību un ievēlēt savu valdību. Tādu, kas mūs pārstāv un pārstāv arī tos, kas dzīvo Šķērsielā, ja? Un ja mēs ar jums visi kopā tiksim tik tālu, lai arī tie, kas dzīvo Šķērsielā, varētu noteikt to, kas notiek Latvijā un kā jādzīvo Latvijā, un lai valdība uzņemtos un Saeima atbildību arī par to, kas notiek katrā tādā Latvijas Šķērsielā, ar to brīdi mēs varētu uzskatīt, ka Latvijā sāks iedibināties demokrātija. Uz jūsu veselību! Viss nāk un aizvien tālumā, bērni jums labs kā. Viss nāk un aizvien tālumā, viss nāk un aizvien tālumā. Sākas viss no galā, viss nāk un aizvien tālumā, viss nāk un aizvien tālumā. Viss nāk un aizvien tālumā, sākas viss no galā. Sākas viss no galā, un sākas viss no galā. Šobrīd tiku Dzindra nolēmusi ziedot savam dievam un kaimiņu priekam. Lay, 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 lay,
Toļikam šovakar atkal sāpes tādas, ka prāts uz ballēšanos nenesās. Var vien atcerēties, kā viņš kādreiz kurināja Jāņugunas visai šķērsielai. Galīna šovakar tirgo no Somas. Dažas pudeles jau pārdotas. Kad nomiršu, tad gulēšu sausā koka mētelī. Ramtai, ramtai, radiri, drīdi, ramtai, rīdi, ralala. Ramtai, ramtai, radiri, drīdi, ramtai, rīdi, ralala. Jā, un viss šērsīl, dzied ar mums kopā. Pēdu manu lielu pēdu, es par pēdu nepēdāju. Pēdu manu lielu pēdu, es par pēdu nepēdāju. Ramtai, ramtai, radiri, drīdi, ramtai, rīdi, ralala. Ramtai, ramtai, radiri, drīdi, ramtai, rīdi, ralala. Šorīt Daigas draudziņš bija aizvizinājis viņu uz laukiem pie Daigas mātes. Andris ir izpalīdzīgs un saimniecisks. Tomēr ir skumji. Draugs tev izsēdina un ātri pazūd. Kā lai neatceras sarunu ar māti? Nu, ko Daigai dzīvē vēl vajadzētu? Meitu! Paldies! Obligāti, meitu. Meitu vai? Kas viņai vēl vairāk vajadzīgs ir? Tikpat kā viņas ir? Par audzināšanu. Viņa ir jāuzaudzina. Nu, bet meitiņa. Tu vēl esi tik jauna. Ņemsim vērā. Vai vajag? Bet tu gribi pat? Nav vārds gribu. Ir vārds, vai es varu atļauties, vai es nevaru. Jā, nu, šodien jau tā ir, nu, bet... Tāpēc, ka ir jādomā. Viņš ir jāaudzina tas bērns, jābaro, jāgādā par viņu. Nevar tā. Pirmais bērns var gadīties tev vienkārši. Otrs tā nevar gadīties. Visi smējās. Pirmais bērns var piedzimt vienkārši tāpat, bet otrs ne. Smējoties vien. Jā. Gribās, lai tam otram bērniņam būtu gan tētis. Nu, pareizi, jā. Būtu mīļa ģimene. Vienkārši bērni teica, man nav bērns vajadzīt. Nu, protams, ka nav nekāds vajadzīt. Ģimene, lai būtu. Tomam sākas kārtējais skolas gads. It kā jaunas posmas arī Daigas dzīvē. Kā parasti būs jāmācās līdz dēlam un kaut kas jāgaida. Kā jums liekas, kas šķērsielā ir mainījies uz labo pusi un kas uz slikto pusi pa šo laiku? Nekas nav mainījies. Tā mēs dzīvojam tā, kā dzīvojam. Benzīnu mums nepieliek, kā saņemam tos kapieciņus, to saņemam. Jāiet mežā sēņas lasīt ogas, no tā mēs tikai varam dzīvot. O tā? Kā Pēterim liekas?
Nu, man jau vienmēr labi. Man vienmēr labi. Es tik zapildu mārkus. Nu, ir cauri taviem mārkiem. Nē. Cauri. Un ar katru dienu es taisu kvalitāti. Un mani pircē jau, zināms, ārzemēs, izdenīju Latvijā un visur. Jā. Un Igaunijā arī? Nu, man jau iznāk. Man iznāk savu šnabīs un vairāk nekas man. Kā es sistu šitos jūsus augstos vīrus parlamentā, ka viņi atgrieztos otrādāk? Nerūk. Es pati. Nu, pareizi. Vienalga, lai dzīvi visi. Nu, ko tu cilvēki man pie šitā pensija var izdzīvot, pasaka? Viņš iet pusdienām, viņš pasaka pusdienām, viņš iznāk 50 lat, a es par mēnesi saņem 30. A vienam pusdienas es maksā 50 lat, kur var salīdzināt dienu un nakti. Oj, kā žangstēt un ar tādu pipku dotu. Jā. Man neviena bailes nav. Ko jums vēl gribas vecumdienās piedzīvot tādu labu? Ka izauktu mazdēļiņš liels. Man tas ir gudrs puisīts. Nē. Ko tu var vairs piedzīvot? Šogad ābolu nav. Nekāda ābola nav šogad. Lūdzu. Nu, bet mazdēliņš tiek izaugs, bet gribas piedzīvot, ka izaugi, ja? Kur tu vairs ar tieci? Bet kā ir jums ar Pēteru Olga? Viņš klausa jūs? Ka viņš man neklausa, man ir tāda gumijas pipka. Pār reizes pār pleciem un uz goda. Es nebūtu devis, man tie vārds pipka. Nu, bet ir kādreiz uzdevis ar? Nu, nedod, nekam piedrāvot. Tu jau večīt bija tāds meitu ģēģis, neatudīs pa visu padalsu. Jā, tam es ticu. Bērni, mazbērni ir labi. Mums visi ir labi. Tik jādomā, kā var aiziet līdz lāču pītei uz mūžu. Tikai tas jādomā. Es gan vēl nedomā. Es ar mieru tur vītās večīt. Tikai tev iedušu pēdējo buču un šķiramies. O tā. Es to neņemšu. Buču neņems? Neņemšu pēdējo. Oi, jā, oi. Tā bučojāties arī, jā? Nu, kādreiz? A, ko tu mēs darām, ka nebučojāmies? Nu, kā tu jūs tam jautam uzdodiet? Oi, jā. Kazino Plūmiņš parasti uz darbu brauca pusdienas laiku, jo no rītiem spēļu Elles publika vēl guļ. Lai tiktu uz zaļa zāra, Plūmiņš bieži ir riskējis, bet nekad pats nespēlē ne kārtis, ne ruleti. Vai tevi nemulsina tas, ka tu gūsti peļņu no cilvēku vājībām? Visi biznesi balstās uz cilvēku vājībām. Drēbes, ēdiens, mašīnas vai tas viss ir... Jo tas, ko cilvēkam tiešām vajag, bez kā viņš nevar iztikt, taču ir tik mazi, ka... Un tas labāk, tam nav nekāds sakars ar vajag, jā. Un tu dzīvo Šķērsielā, jā? Tur lielākā daļa cilvēki ir, varbūt, ne ar sevišķi izdevušamies likteņiem. Tomēr Šķērsielā ir, viņi ir bijuši tās privātas sabiedrības pilsoņi jau arī sociālismu laikā. Nu, tur katrs ir cīnītājs, neatkarīgi no tā, cik viņam iet slikti, jā? Viņš nedzīvo dzīvoklī un gaida, kad... Visi viņam krīt no gājas, teiksim. Viņš tur rokjās par to slapjo zemi vai kas tur. Katrs šķērs ir līdz kaut ko darīja. Bet tikai vajadzētu, nu, kaut kāds tāds lielāks mērķis uzstādīt sev. Nu. Nu, jā, grūti pateikt, kā tas ir iespējams, jā, bet, nu, prasīt paziņam, draugiem, vēl kaut ko. Bet, nu, man arī bija stājies, teiksim. Nu, neviens man neko nav piedāvājis. Es esmu kaut ko saklausījis un rīkojies. Tas man neviens nepiedāvē. Ne naudu, ne sāku to, ne šo. Drīzāk ir cilvēki ir atrunājuši. Vieriš li ti Isusu Hristu, što on jest Gospodj? Vieriu. Obišajuši mu služit dobrej sovišću? Obišaju. Krišu tebe во imя Otca, Sina i Duha Svetova для спасения твоего. Так. Ты подводишь, чтобы было в тебе. Крищу. По имя Отца, Сына и Духа Святого. Поздравляю тебя, сестра. Веришь, что Господь есть Иисус Христос?
веришь, что Господь есть Иисус Христос? Верю я. Веришь? Да. Я крещу тебя на основании твоего свидетельства во имя Отца, Сына и Духа Святого. Под воду. Руки на грудь. Так. Руки на грудь. Осанна, осанна, осанна Вышний Бог. Aldis ir viens no vasaras svētku draudzes vadītājiem. Šodien kristīšana. Ūdens gan diezgan augsts, bet šovasar uz siltāku cerēt nevar. Svarnais Dievs, mēs tev lūdzamies visvārdā, svētī mūs šodien. Kungs un Dievs, ar šaites ir hisramentes, svētī tu šo tautu, kungs, kas tevi piepulcējusies tavā vārdā, visvarnais Dievs. Jēzus Kristus vārdā, kungs, svētī tu viņus, kungs, un nomazgā ar šīm vissvētajām tavām asinīm, kas ir izlietas Golgātā par mūsu grēkiem, visvarnais Dievs. Svētī mūs un pasargā no visa ļauna no grēkiem, lai tautu var staigāt svēti tavā priekšā. Kungs un Dievs, mēs tevi piesaucām, svētī mūs, svētī visvarnais Dievs, Jēzus Kristus vārdā, svētī mūs un pasargi no visa ļauna. Svēts ir tas kungs ar šaites elementes, šķīstieties, hāra šaites ir his elementes, un beidziet no grēka ar šaites ir his elementes. Бегите от распутства, оршайтесь и греха, держите святости пути Господне, оршайтесь и терминами. Labie gari mudina Aldi uz jauniem nesautīgiem darbiem. Viņš sācis sacerēt rakstus un prāto par avīzes izdošanu. Aldi, saki, kāpēc tu izvēlējies vasarsvētku draudu? Vasarsvētku draudu es izvēlējos tāpēc, ka luterāņu draudzē ir zināms tradīcijas, ko varētu teikt, kas ir pretīm Dievu gribai. Es ļoti gribēju lūgt Dievu un kalpot Dievam, bet Dievs vecā derībā, otrajā Mūzes grāmatā 20. Nodaļā aizliedz kalpot elkiem, no roku darināt dažādas figūriņas un pielūgt viņus. Kādi ir tie elki? No elki ir dažādi, tagad jau ļoti bieži rūpnīcās štampē šādas nozīmītas, kur agrāk izgatavoja dažādas elkas. Un viņi Dievam visi ir ļoti pretīgi. Nu, piemēram, tagad no tāda alumīnija vai ko štancē šādas te elkus, piemēram, un cilvēki metās viņiem priekšā un pielūdz kā Dievu. Viņam nav ne gars, ne valoda, viņš nevar neko pateikt un domā, ka tas ir Dievs. Tāpatās arī, piemēram, šādas te visādas lapiņas nodrukā un bučo viņas. Kāpēc tu ņem ar pincet viņas? Nu, viņi Dievam ir pretīgi, tāpēc, ka Dievs neieredz elkus un tos, kas viņiem kalpo. Un tāpēc es arī gribēju Dievam kalpot ne šiem elkiem, un es vienkārši viņus paņēmu, lai parādītu, ka tas viss ir pretīgi Dievam, ka tie ir mēsli visi. Ceļu uz kapiem pie mātes Osis māk atrast bez pavadoņiem. Kamēr māte bija dzīva, Osis bija apkopts un pabarots, brīvības gan bija mazāk. Arī viņam būs vieta līdzās mātei, vārdu akmenī Aldis jau iegravējis.
ko viņš ir? Jā. Džilber! Džilber! Nāču, nāču, nāču! Nu, nāc! Иди сюда, иди сюда. Вы из какой страны? Ну, зачем мы? Из Африки. Африка. А какая страна? Ну, не важно, не важно. А вы студент, да? Да. И что вы изучаете? Я на аспирантуре сейчас, аспирантура. А по специальности? И в вычислительной технике. Вычислительная? Да, техника, да. И так просто как студент подрабатываете, Ну, я женат, я имею право работать, я женат. Нет. Nu gan pienākuši laiki, šķērsielā neģeris. Tā visa, ka Nikuli padrabu. Arī metāla caurule netur braucējs varu. Jā, ko darīt? Ir vairāki varianti. Un tikai viena problēma. Līdzīpašniece Gaļina. Re, kur šī jau skatās? Visiem darbiem vajadzīga viņas piekrišana. Laikam vislabāk būtu ielaist cauruli zem ielas seguma. Воду я тебе не дам, я тебе сказала. Не дам. Дай мне копать, я еще раз повторяю. Ты не смейся, дружок. Прекратите здесь работу. Земля здесь моя, у меня документы в руках. Плевала я на все. Я сказала прекратить работу здесь. Покажи, где твои документы есть. Только не на эту землю все документы, а чем на смелую же. Вот. Вот, покажи. Вот проект для водопровода. Я наплевала на твой проект. Ну как? Да. Эрик подписывался, мой отец. Он разрешил. Ты не делай мне ложные подписи. Вот тут все официально. Ты мою ложную подпись подписал. Дай этот проект, то, что тебе втянуть. Тут все есть согласовано, да. Согласовано? Так вот так, чтобы в суду на следующем месяце ты эти все подписи покажешь. Это отец мне разрешил делать. Когда тебе разрешил пока сделать? Ну, пожалуйста, там все написано. Как написано? Ну вот, пожалуйста. То, что ты делаешь, это все ложь. Это же инстанции подтвердили. Ложь. Отец умер, что он тебя с могилы пришел подписывать? Ну, когда живой был, конечно. Вот я ему завтра построю, я ему здесь завтра загоражу, я имею полное право загородить. Все, вот так. Бус я тесаюсь. Бет та вара изет меньше, гады. Gaļina triumfe. Šogad Aldim pie ūdens netikt. Kaimiņš apsolīja 5 latus, ja Einārs iztīrīs grāvi. Sākumā likās, kas te ko rakt, pār 10 metru. Nu, pie velna, grāvraca darbs nav priekš Eināra. Savos 17 gados Einārs pagūvis pabeigt 6 klases. Arī šoriden viņš uz skolu neaizgāja. Nepatīk mācīties un viss. Ko darīt? Ar to auto biznesu viņš tikai parādos vien iedzīvojies. Bet kā citi prot pie naudas tikt? Tas pats Čigāns Jāzeps. Neizskatās, ka viņš būtu augstās skolas beidzis vai strādājot īpaši pārpūlējies. Bet kādu pili uzbūvējis? Einārs gribētu tādu āderi atrast. Šķērsielā būs prezentācija. Tiek atvērta pirmā kafejnīca – Pankūkciems. Cienasts būšot par brīvu.
Un patiesi, pati saimniece Sandra osim galdā liek alu. Šķiet, Galīnas točka ar šito nespēs konkurēt. Ir taču dzīvē arī skaisti mirkļi. Izskatās, ka lielos kurstenis šoruden tomēr pabeigs krāso. Citādi Latviju Eiropā neņemšot. Jāievēro standarti. To jau varēja paredzēt. Sakņa dārzā raža noslīkusi. Putni paretinājuši, lai viņiem tiek, bet bumbierus gan jānolasa. Pēc šā gada neveiksmēm Aldis nespēja īsti ticēt un priecāties. Tas ir noticis. Lielais sapnis piepildījies. Viņš var paņemt rokā savu avīzi. Nolēm, kad jāsniedz ir informācija plašākā masā par Dieva darbību, caur dziedināšanām, caur dažādām zīmēm un brīnumiem, jo cilvēki to nezina. Viņi maldās, viņi arī nav kompetenti par to, vai viņi tiks debesīs vai nonāks elē. Es tā ceru, ka Dievs man palīdzēs, kad šo avīzi cilvēki pirks, lai viņi varētu pastāvēt, bet es domāju nākotnē nodarboties tomēr ar zvejošanu, atiet nost no šīs te šķērsielas, jo man nepatīk šī te vide, un es gribu atsevišķi dzīvot, ķepti zivis un tādā vidē, kur vairāk lūgu Dievu, tas ir projām pie jūras Ventspilī, kur man ir vectēva zeme. Darba sezona beigusies. Vēl tikai jāizved un jāuzstāda šis pēdējais piemineklis. Mans kungs, lūdzu esi mīgi, spēku dot uzvarēt savu prātu ikdien. Mans kungs, esi mans patvērums, tad, kad izmisums māc un bēdu naktī nav gals. Toreiz, kad Jēzu, tu pretī man nāci, ak, brīnums, kāds notika tād. Toreiz, kad Jēzu, tu satvēri mani, lai mūžībā izredzētu, izredzētu. Skaists akmens. Pasūtītāji arī ir apmierināti. Thank you.
has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Stand by me. Whenever you're in trouble, won't you stand? Ir 18. novembris. Toliks neatceras, ka kādreiz valsts svētkos būtu bijis tik augsts. Oša karoga kāds gan neatbilst likumam. Viņš to izvilka no pupiņa domas. Jācer, ka varas iestādes naudas sodu neuzliks. Re, Gaļīnas klienti arī gatavojas svētkiem. Bet Aldis jau labu laiku nav manīts. Sakarā ar svētkiem pensiju atnesa dienu iepriekš, 17. Rokijs jau sen bija sapņojies par piena zupu ar makaroniem.